Jēkabpilī prezentēts projekts, kā pārbūvēt aizsargu dambi, kas janvārī pasargāja pilsētu no plašākas aplūšanas. Ledus sastrēgums vairāk kilometru garumā radīs postu, par ko vēl tagad atgādina vairākās vietās sablīvēties milšu maisi. Dambis ir jāremontē gandrījumu paušu projektētāju un pašvaldību sapulcinātie iedzīvotāji, kuri īpašumi skar hidrobūvi. Bet vai tas tiešām pasargās no turpmākiem plūdiem, turpina Dinija Emeļjānova. Novērst dambju jeb filtrācijas problēmas, nodrošināt tā mehānisko noturību un ieviest labāku pretplūdu sistēmu. Šādus jēdzienus lieto hidrotehniķi, kam uzticēts izstrādāt projektu. Praktiski tas nozīmēs daudz dažādus darbus. Remontēs akas, kā nu kurā posmā, betonēs vai ar šķembām nobērs, nogāzes, vietām paaugstinās atbalsta sienu. Stādīs arī jaunus kokus. Vēl piemēram, Struves parkā izveidos pastāvīgu sūkni. Blakus tam dzīvojošie pauž gandarījumu. Janvārī pārdzīvotā evakuācija satrauca pamatīgi, lai gan postījumi izrādījušies nelieli. Malkas samirka, nu, ūdens ir ūdens, bet tas ledus bija bail no ledus ļoti. Dambi jāremontē, jātaisa, protams. Jo pareizi jau teica, ka jāsāk ar savu māju, un pēc tam jau jāiet, lai kaimiņi taisa pārējie. Tie visas pārējās pašvaldības, lai kaut ko dara. Sanākušie mudināja cīnīties ar Daugavas ūdeņiem, neaprobežojoties tikai ar dambju remontu. Es pieredzēju 7 plūdus. Īstus plūdus. Tādi brīnumi vai ne, kad sakas tiltā ar ekskavātoru čerpī cauri ledu, tādi brīnumi nav pieredzēti. Un jādomā ir par mazliet par Daugavas gultnes patīrīšanu. Šo problēmu var atrisināt. Tātad pļāviņu hidroelektrostācijas ūdens līmeņa regulēšana to var atrisināt dzelzceļa, zeļķu tilta, šķērsgriezumu palielināšana. Jā, dambi ir jāremontē, bet viņi neatrisinās. Daugavas risinājums ir jāskatās kompleksi. Mēs nevaram izraut Jēkabpili kā atsevišķu posmu, bet mēs nevaram arī neusturēt pilsētas infrastruktūru. Kopumā gan zemju īpašnieki pret piedāvāto konkrētas pretenzijas nepauda. Stāstot par iecerēto, projektētājs bieži vien piebilda, ja pietiks finansējumu. Iepriekš pašvaldībā pausts, ka kopējais dambja atjaunošanai nepieciešamais finansējums varētu būt 12,4 miljoni eiro. Ceram, ka pietiks ar to, kas mums ir iezīmēts kā pieejamais finansējums, un tad gaidīsim iepirkumu. Iepirkumu plānojam izsludināt jūnija beigās jūlijā. Lai šogad varētu uzsākt būvniecību. Kur un kā rast finansējumu, pašvaldībai palīdzēt solījušies Finanšu un Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministri, piesaucot Eiropas Savienības fondus kā avotu. Dinija Mļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.